Ja es gribētu un piekrist visiem pasākumiem, kur man aicinās Latvijā nebūtu šobrīd vispār, jūs man ne šodien satiktu, ne visticamāk ļoti ilgi nesatiktu, man varētu ceļot pa visu pasauli riņķī no rīta līdz vakaram. Kopš kļūšanas par ekonomikas ministru Viktors Valainis bijis tikai vienā komandējumā ārpus Latvijas uz Stuttgarti Vācijā. Viņš skaidro, ka uzsvaru liek uz to, kas jāpaveic mājās, piemēram, biznesa vides sakārtošanu. Līdzīgi argumenti ir izglītības ministrei Andai Čakšai, kura pusgada laikā bijusi divos komandējumos – Strasbūrā un Tallinā. Ir tādi komandējumi, kur man arī, diemžēl, neizdevās piedalīties, kas ir saistīti ar tādas attīstības lietām. Piemēram, pavisam nesen bija Singapūrā ļoti nozīmīgs kongress, bet tiešām esošās situācijas dēļ mēs turpinām strādāt pie finansēšanas modeļa un slodžu sabalansēšanas diskusijas ar citām ministrijām. Man ir ļoti svarīgas. Trīs komandējumos kopš šīs valdības apstiprināšanas bijusi Tieslietu ministre Inese Lībiņa-Egnere un Labklājības ministrs Uldis Augulis. Vēl kādām konferencēm tad man ir, protams, atbildīgie darbinieki, kas izvērtē, kādā līmenī tas ir un vai tas ir ministra līmenis un vai tas ir vajadzīgs. Mans uzskats nav tāds, ka vienkārši ministram jābrauc uz katru pasākumu un jātērē lieka naudu. Visai paredzami, kā atbilstoši jomas specifikai visvairāk komandējumos ārpus Latvijas 22. Devies nu jau bijušais ārlietu ministrs Krišjāns Kariņš, ministru prezidente Evika Siliņa un aizsardzības ministrs Andris Sprūts, katrs bijis 16 komandējumos, saskaitot arī galamērķus. Tiesa, Sprūda komandējumi bijuši garākie, un tajos pavadīto dienu skaits tikai mazliet atpaliek no ārlietu ministra un ir vairāk nekā premjerei. Piemēram, apvienotā vizīte ASV un Kanādā Sprūdam ilga 10 dienas. Zviedriju viņš apmeklēja divreiz, vispirms piedaloties Baltijas un Ziemeļu valstu aizsardzības ministru sanāksmē, bet pusotru mēnesi vēlāk trīs dienas aizvadot nacionāla līmeņa konferencē. Tā ir lielākā Zviedrijas konference. Uz šo konferenci parasti aicina tikai 2-3 ārzemniekus. Man jāsaka, es biju viens no tiem ārzemniekiem, kas tika uzaicināts. Mana prezentācija bija pār valsts aizsardzības mācību skolā, kāpēc mēs ieviešam, cik svarīgi ir iet līdz, lai mēs sabiedrību iesaistītu. Tā kā, principā, tas tika uztverts ar ļoti pozitīvu. Uz ANO klimata pārmaiņu konferenci Dubajā pērn decembrī bija nevien klimata un enerģētikas ministrs Kaspars Melnis, bet arī satiksmes ministrs Kaspars Briškens un veselības ministrs Hosams Abu Meri. Martā Briškens bijis vienīgais ministra līmeņa ārvalstu ciemiņš aviācijas nākotnē veltītā konferencē Beļģijā, kuras programmā dominē tieši aviācijas biznesa pārstāvji. Bet no ministriem jūs, es saku, jūs bijāt viens, tad citiem neinteresēja būt kopā ar lielāko avio kompāniju pārstājiem? Iespējams. Es esmu gandarīts, ka šāda veida pasākumos man ir iespēja būt. Man žēl, ka varbūt tur nav daudz citu ministru, bet katrā ziņā ar šo es iezīmēju to, cik strateģiski svarīgi nozara Latvijā ar aviāciju. Konference bijusi Briselē dienu pirms plānotās transporta ministru padomes, tādēļ nav bijis pat šaubu par tās apmeklēšanu. Vairākiem ministriem gandrīz visi komandējumi saistīti ar Eiropas Savienības formālajām un neformālajām ministru padomēm. Kultūras ministre Agnese Logina apvienotajos Arābu Emirātos apmeklēja UNESCO konferenci par kultūras un mākslas izglītību un arī pārstāvējusi Latviju pasaules valdību samitā un no turienes uz Berlīnes kinofestivālu. Es dodos komandējumos tad, ja es jūtu un ja man ir pārliecība un ja man komanda ir izpētījusi, ka man klātbūtne var palīdzēt vainu pievēršam notikumam papildus uzmanību, vai man ir iespējams tikties ar dažādiem papildus politiķiem. Atšķirīgas ir pavadošās delegācijas. Visbiežāk tie ir 2-3 cilvēki. Daļa ministru, kā piemēram zemkopības, finanšu, iekšlietu, labklājības vai veselības, priekšroku dod vadošiem ierēģiem. Tāpat arī, ja es braucu, es mēģinu paņemt ierēģi, kas ir eksperti ar šī jautājuma, lai arī sēž klāt un turpina strādāt ar to. Satiksmes ministru pavada tikai padomnieki no biroja. Kariņu, esot ārlietu ministra amatā, bez citiem delegācijas locekļiem regulāri pavadījusi arī konsultante, kura veido publicitātes saturu sociālajiem tīkliem, tostarp vizītēs uz Japānu un ASV. Neskaitot premjeri, lielākās delegācijas veidojuši aizsardzības un ārlietu ministri.
Komanda kopumā, protams, ka ir ļoti svarīga, tā kā komandā ir pārstāvēti gan biroja cilvēki, gan arī, protams, kad ministrijas cilvēki. Tā kā šeit ir svarīgi, lai būtu cilvēks, kas arī visu šo protokolē. Šeit ir svarīgi, lai būtu cilvēks, kas lielā mērā ar veidu attiecības ar medijiem. Braucienu izmaksas grūti salīdzināt dažādo galamērķu dēļ, taču ir atsevišķi izņēmumi. Piemēram, aizsardzības ministram viesnīca divām naktīm Briselē reiz izmaksājusi 1280 eiro. Ministrija skaidro, ka tobrīd bijis tik augsts pieprasījums, ka visu delegāciju pat nav izdevies izmitināt vienā viesnīcā. Ministri lidojumiem izmantojuši ekonomisko klasi. Mēs lidojam ekonomiskajā klasē, tikai pie tam pat lūdzam, ja ir pielāgoti laiki, paskatīties arī aviokompānijas, kuras bieži vien jāatzīst mūsu atbildīgās kompānijas, kas to organizējums nepiedāvā dažkārt. Nu, es runāju par ANR, piemēram, kur dažkārt ir jāērta tie lidojuma laiki, šitie pasākumi notiek Beļģijā. Bet demisionējušais ārlietu ministrs Kariņš ir vienīgais, kurš vienmēr lidojas biznesa klasē un divreiz izmantojas arī VIP zāli. Ārlietu ministrija skaidro, VIP zāle bijusi nepieciešama, lai garantētu ministra un delegācijas nokļūšanu uz lidojumu īsi pirms sākas iekāpšanas. Es iekāpu, man norāda vieta, es apsēžos. Es neesmu domājis vai interesējies, kādā klasē es lidoju vai nelidoju. Vai jūs esat redzējuši kādreiz, nu, kad bildēs rāda, kad politiķi citu valstu premjeru lido parasti ekonomu klasē, kur ļaudis ir apkārt un tam līdzīgi. Nekad neesat aizdomājies par to, ka tas pilnīgi ir cilvēciski un interesanti tuvāk tautai? Un... Pilnīgi pretēji. Manā pieredzē ne tikai pamatā visi premjeri, bet arī ārlietu ministri lido savas valdības lidmašīnām. Pie manis atlidoja Sikorsks, nu, Polijas ārlietu ministrs, ar savu lidmašīnu. Viņš uz Ameriku aizlidoja to lidmašīnu, paralēli tam, ka premjers ar otru valdības lidmašīnu aizlidoja. Savukārt vienota praksa ministrijās ir bijusi konsekventa 20% piemaksa pie ministra komandējuma dienas naudas. To valsts kontrole, revidējot Kariņa lidojumus, atzinusi par atļautu, bet nevēlamu praksi, ja tam nav konkrēta pamatojuma.